Niedrēm aizaugušas un praktiski neizmantojamas ūdens tilpnes ir problēma lielākajā daļā Latvijas, un Madonas novads šai ziņā nav izņēmums. Novada ietvaros ir vairāki dīķi, kas aizaug laika gaitā, un ja viņus nekop, tad viņi paliek praktiski nelietojami. Tika uzrunāt novada vadība, un kopējā lēmuma ietvaros tika nolēmts, ka tiks rīkots iepirkums, un iepirkumam tiks iegādāts uz visu novadu viens niedru pļāvējs. Pirms pļāvēja iegādes tika veikta rūpīga piedāvājuma atlase un citu dīķu kopšanas iespēju apzināšana un izpēte. Ir arī iespēja droši vien dīķi nosusināt un gultni iztīrīt, ir arī savādāka pļāvēja, bet šis bija tāds tā kā ekonomiski lētākais variants. Tika iegādāts laivas treileris, laiva ar motoru un arī iekārta, kas stāv virsū uz laivas. Tad laivai tā iekārta nogundējas ūdenī līdz 1,20 m dziļumā un 3 metru platumā. Un viņam, principā, pļauj kā pļāvējs. Pļāvējs, kas kopumā izmaksāja steju 8,500 eiro, nodots Barkavas pagasta pārvaldes rīcībā, kura līdz šim tehniku nomāja kaimiņu novadā. Noma maksā no 600 līdz 1000 eiro par hektāru aptuveni. Šīs izmaksas ir krietni mazākas. Patreiz tās pēc iepirkuma mums ir tikai degvielas. Izmaksas un apkalpošanu, kā arī darbinieku algu. Kā skaidro zinātāji, vidēji stundā izpļaujamā platība teorētiski ir aprēķināma, taču praktiski darba ražīgumu ietekmē vairāki faktori. Ļoti atkarīgs no tā, kāds ir krasts, ja viņš ir stāvāks un dziļāks, tad ir pļaušana krietni ātrāka, jo tas pļāvējam, ja viņš ir zemāks un saiklāks, tad nākas to pļaušanas iekārtu celt augstāk un ātrums noteikti samazinās. Un teiksim, ja tas jau ir regulāri pļauts, viņš nav tik biezs, tad noteikti arī ātrāk pļaujas. Cik stundas jūs pļaujat, lai varētu iztīrīt šādu dīķi? Konkrēti šeit, piemēram. Šodien. Pašdien. Pēc kā jau maz zāles. Iepriekš bija vairāk? Jo, kā mežā pavasarī. Kā Lubānas ezerā. Un cik reizītes tev ir pļauts, lai būtu jau šādā kārtībā dīķis? To es jau trešo reizi. Ar katru reizi vieglāk? Jā. Bet fiziski jau pašam tas nav nekāds darbiņš, tikai vizinies. Jā, tu blakus, kas izkapti cilvā grūtāk. Lai darbi veiktos raitāk, vīri Elle strādā divatā, un kā paši smējas darbskaulus nelauž vien brīžiem, niedras sapin dzenskrovi vai jau pieminētais dīķa dziļums neļauj paveikt visu iecerēto. To pamanām arī mēs, jo viena no dīķa malām paliek neizpļauta. Sekls. Lai vai iegrime kaut kāds pusmetrs ir vēl izpārējis un cauri nekā nevar izdarīt. Un kā tad šās vietas var izsināt? Ar izkapti. Pļauj. Nu, un tad ir arī tāds darbs darīt? Nu, ne, taču nav. Tas joks tikai. Nekā, lai ir kur putniem dzīvot, nu vardēm un visādiem šitādiem zvēriem. Kā skaidro vīri, lai samazinātu ūdens tilpņu aizaugšanu, to krasti būtu jāpļauj vidēji trīsreiz sezonā. Tas liecina, ka niedru pļāvējiem darba pietiks gan pašu pagastā, gan citviet novadā.